Re, viss ēters ir te! Tas būs Rīgas triumfs. Orķestris Rīga, simfonieta Rīga un simfonija Rīgai. Ar vērienīgiem tiešām pirmaskaņojumiem piesātināta programma 3. septembrī. Tad savu 50. jubilejas sezonu arī atzīmēs Orķestris Rīga. Jā, un šorīt mums pievienojas tā mākslinieciskais vadītājs Valdis Butans, kā arī pianists Romāns Vendiņš un divi solisti Aijā Vītoliņa un Uldis Siliņš, kuri arī piedalīsies galā koncerta programmā Rīgas pastkartes. Un par to visu plašāk tad tūlīt arī aprunāsim. Labrīt! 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 50 gadu orķestra vēsturē, Valdis, nezinu, tas ir skaitlis, kas stindzina vai jaunam lidojumam spārno. Es domāju, gan, jo 50 gadi tas jau izklausās jau tā kā jau nopietni. No vienas puses, bet no otras puses orķestrs, kā es to definēju, ir līdzīgi kā pilsēta. Pati pilsēta Rīga orķestrs ir vienība, kas nekad nav pabeigts, kas vienmēr ir procesā, kas vienmēr ir kustībā, sava ceļa meklējumos. Un līdz ar to arī no šajā reizē, kad mēs it kā atzīmējam šo brīnišķīgo jubileju, manuprāt, tas vienkārši ir iemesls, lai kārtējo reizi meklēt kādas jaunas izaicinājumus, meklēt kādas jaunas sadarbības, kā tas, piemēram, šajā koncertā ir arī paredzēts ar pulka virkni jaunajiem sadarbības partneriem uz skatuves. Un arī, kas man liekas, ir īpaši unikāls šajā reizē, ka tiešām šis koncerts ir pilnībā būvēts uz absolūti visas abas koncerta daļas no sastāvies no jaundarbiem, kas ir radītas konkrēti šim koncertam. Turklāt arī dzēja Marts Pujāts ir arī sarakstījis otrājai daļai visām dziesmām īpaši dzēju, uz kuras bāzes tad arī radītas 12 dziesmas. To ir izdarījis Valds Pūce, Jānis Lūsēns, Kārlis Lācis. Tā kā absolūti, es teiktu tā, ļoti laba dāvana gan mums pašiem, es ceru, un arī klausītājiem, kas mūs klausīs. Nav tāda pārēšanās draudi ar saldu ēdienu vien, tu taču vajag kaut ko piesiet dūši pie kaut kā zinām. Tādēļ ir arī koncertam pirmā daļa, kur ir tāds, varbūt, tāds, nu, tāds fundamentālāks, tas varbūt pirmais ēdiens, ja mēs šādās kategorijās runājam, tas būs Ilonas Breģes jaundarbs Simfonija Rīgai, kur tiešām satiksies uz skatuves divas Rīgas. Tā būs Simfonetta Rīga stīgu grupa un mūsu orķestrs un arī tāds, nu, tas būs tāds vesels daļas ietvaros garumā simfonija, kas ir arī tāda bišķi nopietnāka varbūt, bet arī, kā es teicu, gan pirmā, gan otrā koncerta daļa ir centrālais elements ir vārds Rīga, viss par un ap Rīgu un mūsu Rīgas un mūsu pilsētas Rīgas sajūtas, kādas ir pat laban. Jā, Aiju un Uldi, es saprotu, ka jūs ierakstīsieties tajā daļā, kas sauc dziesmu cikls Rīgas pastkartes. Nu, kā jūs tur jūtaties tajā kompānijā? Es jūtos ārkārtīgi labi. Man ir brīnišķīgi skatuves kolēģi. Un pirmo reizi es tiekos ar šiem fantastiskiem aktieriem. Un viņi dzied vienkārši kolosāli. Tā kā. Man ir milzīgs prieks. Es ļoti, ļoti gaidu koncertu. Apusē, jā, man arī ir ļoti liels gods, ka vispār tik uzrunāts šādam projektam un kā jau Valdis teica, arī es pieļauju, ka arī mums tie ir jauni izaicinājumi un tiešām prieks sadarboties ar jauniem kolēģiem. Un, to Rīgas atblāzuma arī sevi sajūta. Piesaisti Rīgai. Jā. Starp citu, es nesen pārcēlos uz dzīvi Rīgā. Un caur... Speciāli, lai to koncertam sagatavot. Precīzi. Un caur dzeju un caur mūziku es biju, neteiksim, spiests, bet tā bija iespēja paskatīties uz Rīgu kaut kā nedaudz citām, arī dzejnieku acīm, mūziķu acīm, un nedaudz iejusties tajās vietās, par ko runā konkrētajās dziesmās, tikai ļoti interesanti. Kas šorīt, kādu pastkartīti mums būs sagatavot, varbūt var ieskicēt, mēs jau runājām tiešām simfoniju, diez vai mēs šorīt mēģināsim, jā, celt augšā. Simfoniju, diemžēl, vai par laimi nebūs, kā uz to paskatās, bet mēs esam sagatavojuši īpaši jums, īpaši jūsu šai te vietai, kur jūs atrodaties, jo viena no dziesmām otrajā daļā ir nosaukums Zaķisala. Līdz ar to tas ir pirmaskaņojums tādā publiskā vidē, īstais pirmaskaņojums ar orķestri būs 3. septembrī Nacionālajā teātrī, bet šorīt tāds ieskats un par godu šai vietai un jūsu vītis vietai. Ar piesaisti tiešām vietai, ģeniāli. Ar piesaisti es varbūt, vietai. Lai māksliniekiem brīvāk, es varbūt palīdzēšu arī atbrīvoties no liekajiem artefaktiem. Atbrīvosim skatuvi. Ja? Tad varēsiet izpausties Zaķu salai pa godu, brīnišķīgi. Thank you.
gara, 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 gara stīga. Kad pieskaras, tad pāri upei atskan Rīgā. Kā tāda domu zīme gara, kas kaut ko klusu upes vidū dara. Kas kaut ko klusu upes vidū dara, kad pāri upei atskan Rīgā. Ar garu, garu, garu pirkstu augšu prāda. Nav citu rītu neviena zaķu sala šāda. Kā tāda atlūza no saules stara, kā tāda upe iekritusi bērza skara, kā tāda upe iekritusi bērza skara. Nav citur zaķu sala šāda. Zaķu salā tiltu šķērsotā un jūstā, atiet laivas pienā kosti. Zaķu salā zelētā un kostā, tomēr miera ostā. Zaķu salā zelētā un kostā, tomēr miera ostā. Zīmē gara, kas kaut ko klusu upes vidu dara. Kā tāda atlūza no saules stara, kā tāda upe iekritusi bērza skara. Kā tāda upe iekritusi bērza skara, nav citu. Zaķu sala šāda, zaķu sala tiltu šķērsotā un jūstā, atiet laivas pienā kosti. Zaķu sala zelētā un kostā, tomēr miera ostā. Zaķu sala zelētā un kostā, tomēr tomēr miera ostā. Lieliski! Paldies! Paldies tiešām 3. septembrī orķestra Rīga 50. jubilejas koncerts.